Re, viss ēters ir te! Glaisnošana ir viņu aizsprieks, kas sniedz prieku un iedvesmu jauniem darbiem. Sagaidot jauno gadu, Olainas glaisniecības studijas dalībnieki lēmuši savā priekā dalīties, tāpēc sarīkota pirmā labdarības glaisnu izsole. Visi iegūtie līdzekļi tiks lokas dzīvnieku patversmē. Stāsta TV Spektrs. Visu decembri Olainas kultūras namā bija aplūkojama glezniecības studijas audzēkņu izstāde. Tagad darbi viens aiz otru tiek noņemti no stenda un piedāvāti izsolē. Studijas dalībnieki lēmuši, ka visi iegūtie līdzekļi tiks ziedoti mūsu četrkājainajiem draugiem. Turklāt mēs gribam aplēmot tos dzīvnieciņus, kuri ir mazliet tālāk no Rīgas, jo Pierīgā ir ļoti daudz jau aprūpētu un samīļotu dzīvnieciņu, un tie, kas ir tālāk no Rīgas, tie tiek aizmirsti, un mēs tieši ziedosim slokas dzīvnieku patversmē. Izsolīts tiek 22 gleznas, galvenokārt eļļas tehnikā gleznota klusā daba. Katrā darbiņā ielikts daudz pacietības, centības un mīlestības, kas neprofesionāliem māksliniekiem ir galvenais, lai glezna izdotos. Cik ilgā laikā top viens šāds darbiņš? Nu, ļoti dažādi, bet nu, aptuveni mēnesi, kādas 4-5 nodarbības, kuras ilgt katra 3 stundas aptuveni. Kas ir pats grūtākais strādāt ar neprofesionāliem māksliniekiem? Ļoti grūti iemācīt tos pamatus, kuri viņiem nav. Pārdod skundzei pelēkajā jaciņā. Lūdzu! Sākuma cena ir visai demokrātiska – 15 līdz 20 eiro. Un visātrāk jaunos īpašniekus atrod darbi, kuros gleznoti ziedi, kas dāvās prieku vēl ilgu laiku. Glezna ar ziediem turpmāk būs arī skolotājs Leodas mājās. Likšu pie sienas, es atradīšu kādu vietu, un tas man būs atgādinājums, ka cilvēks, ja viņam pat nav arī daudz, viņš var ziedot kaut ko, un tas kopā izveido pietiekami varbūt kādam. Olainieši slokas dzīvnieku patversmē saziedoja ap 300 eiro, un studijas dalībnieki ir gandarīti par paveikto. Glēzna izsoli Olainē tika rīkota pirmoreiz, bet tā noteikti kļūšot par vienu no jaungadas sagaidīšanas tradīcijām. Sandra Letāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.